Re! Viss ēters ir te! Pagājušajā naktī īsi pirms pusnakts farmācijas uzņēmuma Olen Farm ražošana sākā notika sprādziens un izcēlās plašs ugunsgrēks. Tajā viens cilvēks gājis bojā un viens cietis. Sākotnējā informācija liecina, ka notikusi tehnoloģiskas iekārtas eksplozija. Policija sākusi apstākļu noskaidrošanu, par to vairāk stāsta Madara Līcīte. Šodien pie farmācijas uzņēmuma Olen Farm nekas neliecina par vakarnakt notikušo nelaimi. Uzņēmuma vadītāju Jānu Buku sastopām, kad viņš gatavojas doties ceļā pie nelēmē mirušā un cietušā uzņēmuma darbinieku tuviniekiem. Uzņēmuma vadības strādā pie tā, lai mēs patiesi izveidojam konkrētu rīcības plānu, kā mēs varam palīdzēt ģimenēm, jo tas ir mums ir primārais un pārējais ir tikai ir sekundārs. Uzņēmuma vadītājiem nav zināmi sprādziena rašanās iemesli, un jau šodien izmeklētājiem nodot dokumenti par uguns nelaimi, kas sākās vakarnakt pulksten 23:43, kad angāra tipa vienstāva dzelzbetona ražošanas ēkā notika tehnoloģiskas iekārtas eksplozija. Kā rezultātā telpās izcēlās ugunsgrēks, degot arī kādai ķīmiskai vielai. Kopējā degšanas platība bija apmēram 144 kvadrātmetri. Ugunsgrēks tika likvidēts ap pulksten 3:30. Pat tādā hipotētiskā līmenī nav pat pieņēmumu, kas varētu būt sprādziena avots. Kompānija vēl nav aplēsusi radītos zaudējumus, taču tā pret šādiem gadījumiem ir apdrošināta. Vienlaikus ražošana varēšot tik turpināt kādā no citām telpām, kas izvietotas kompānijas vairāk nekā 40 hektāru lielajā teritorijā. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.